Mēs gribējām izdarīt kādu labu darbu. Un es domāju, ka ir labi pacienāt cilvēks ar visu kaut ko garšību, kā piemēram cepumus. Cits cepa pats, cits mēģināja ieraudzīt kaut ko garšīgu veikalā, citam jau pavasaru bitītes sanesa, cits bērns sulis sagādāja. Jā, bet mēs gribam tā kā atstāt to cienestu un būt piecikāt nakti mums, un mēs varētu pacienāt. Labdien! Labdien! Labdien, Ilze! Mēs atnācām ciemos pie tevis arī. Vai vēl kāda vēl bērmiņa nākat iekšā? Mēs atnācām šeit, jo mēs domājam, ka ir diezgan patīkami, ja sagādā pārsteigumu negaidot. Mēs atnācām uz pacienāt tevis kādiem katiņiem un bērns. Nu tad ceraties klāt pie cienestiem. Iet bērni, iet pie bērni. Paskatāties, kas tur tas kārumā, kas vairāk kārojās. Teiksim, uz redzēšanos. Paldies! Un čāposim. Paldies!